Mihails Komins ir Krievijas opozīcijas laikraksta Novaja Gazeta Eiropas izdevuma redaktors. Viņš ir arī Krievijas eksperts Eiropas ārlietu padomē. Par Navaļniju un pārējo Krievijas opozīciju viņš ir rakstījis daudz. Šobrīd uzturas Vīnē un es ar viņu sazinājos Zoom. Ziņas par Navaļniju nāvi, tas bija šoks. Tas bija šoks daudziem demokrātiski noskaņotiem krieviem. Bet tāpat laikā es neesmu pārsteigts. Notikušais ir likumsakarīgs, jo redzējām, kā Navaļniju cietumā mocīja un cik smagos apstākļos viņš tur uzturējās. Un šī bija viņa 27. Reize cietumā. Cilvēkam, kuru jau vienreiz mēģināja nogalināt un kura veselība nebija laba, šis ir likumsakarīgs rezultāts Kremļa attieksmē pret viņu. Tātad, redzot, kā spiediens pēdējos gados pret Navaļniju auga, vai viņa nāve bija neizbēgama? Diemžēl jā. Tā kā Krievija gribēja viņu noturēt cietumā ilgu laiku, bija skaidrs, ka viņš tur arī nomirs. Protams, ja valstī nenotiktu kādas demokrātiskas pārmaiņas. Arī Navaļnija atbalstītājiem tas bija skaidrs, ka Kremlis nedos viņam brīvas rokas nodarboties ar politiku. Ja šis patiesi bija Putina pirksts, vai viņam tas palīdz gaidāmajās vēlēšanās? Noteikti nepalīdz. Kaut gan lielākajai daļai Navaļnija atbalstītāji nācās valsti pamest pēc kara sākuma, aizvien kā 10% Krievijā esošo uzskata Navaļniju par savu politisko līderi. Putins gribēja uzturēt ilūziju par brīvām un taisnīgām vēlēšanām un to, ka viņš šādos apstākļos var uzveikt savus konkurentus, bet Navaļnija nāve šo ilūziju sabojā. Ko tas nozīmē Krievijas opozīcijai? Šis ir grūts jautājums. Mums principā bija tikai viens vienojošais opozīcijas pārstāvis. Tas bija Navaļnijs. Citi trimdā esošie opozīcijas pārstāvji kā Mihails Hodorkovskis, Maksims Kats, Dmitrijs Gudkovs vai citi nevar teikt, ka viņi pārstāvētu pat pusi no demokrātiski orientētajiem Krievijas pilsoņiem. Navaļnijs bija tas, kurš vienoja vairākumu šo cilvēku, gan valstī palikušos, gan ārzemē dzīvojošos. Es arī nezinu, ko tas nozīmē viņa pretkorupcijas fondam, kas tagad palicis bez līdera. Baidos, ka viņi ir zaudējuši savu pozīciju kā galvenā Krievijas opozīcijas organizācija. Vai tev kā Krievijas pilsonim vēl ir palikušas cerības par tavas valsts politisko nākotni? Protams, ja mums vairs nebūtu cerības, tas būtu slikti. Es ticu, ka nākotnē pastāvēs brīva un demokrātiska Krievija. Bet tagad tas nebūs vienkārši. Mums bija cilvēks, kurš varētu kļūt par prezidentu. Mēs viņu zaudējām. Mums tagad būs jādomā cits plāns, ko darīt, kad radīsies iespēja valsts demokrātiskajai transformācijai. Tas ir tas, ko Navaļnijs no mums būtu vēlējies.